Vai jūs pamanījāt, cik mūsu tēvzemē ir stūru? Bet cik stūru, tik noskaņu katra novada literatūrā un dejās un to izpausmēs. Un tas ir mūsu lepnums un bagātība. Vērtības, kuras turpināt turēt godā un izcelt. Jo jau ar mātes pienu tas viss ir daļa no mums. Un nav jādala, kurš kuram novadam ir piederīgs. Tāpēc Jēkabs Jančevskis dzimtene. Thank you.